Kas ir atkal neko? Nevajag, nevajag. Tad viņš tēlā bija mehāniķi, viņš saprast, ko viņš dara. Tāpat kā man, nu dzin, kā nu, šitiem tā liektiem saksim, ir es, nu, tajā līkumā apakšā sikstu iespēju. Es dabūju visu skroti. Ai, prāt. Sūdā, ko uz spēlē. Es jau Nekas divas dienas un te jau būs. Un tad tev rītā sāpēs mazais pārējās. Jā, un tad liec pie upā. Un pēc tā kā bitī. Rītī. Sīgi. Kamenī, saki. Kamenī, jā. Un tad var vēl kādu kaut kādu prikolējās. Tā lai kaklu rīvē. Šeit ir kā. Jā! Pielaida! Ko es jāspēlēju? Keksikola!